Negrib sev svētkiem ne pa ko slikt runāt, bet būs jau tā vakcinācija jāpiemina. Nu, man ir tā trešā pūta, jūtos ļoti labi. Un, ja gribat tam omikronam to pīgu parādīt, nevelciet laiku, ejiet. Mēs neesam stiprāki par vīrusu. Viņš var mūs uzvarēt, ja mēs to ļaujam. Mēs esam laba barotna vīrusam. Mēs esam dusmīgi. Mēs maz mākam priecāties. Mēs aplami ēdam. Mēs nemīlam sevi. Ja cilvēks nemīl sevi, viņam ir viegli saslimt. Un viņš arī dusmīgs un nemīl sevi. Tad viņš viegli var nokļūt otrā pusē. Tā ir tā šodienas problēma, kad aiz bailēm cilvēki ir ļoti dusmīgi. Un tur nevajag vainot ne valdību. Vai jā, atkal palaid brīvībā restorāns uz svētkiem, nu tad varēs pus janvārī brīnīties, ja ne vēl agrāk. Dusmosies, brauks projām, mīļie, nevienam nav uz kurien braukt. Visā pasaulē ir Covid, un visā pasaulē ir jāvakcinējās. Mums te vēl ar likumu tas nav, mums te sodu nauda arī vēl nav, bet citur jau ir, un arī būs. Ir cilvēkam loģiskā domāšana skaidrais saprāts. Tikai nevajag apsaukāties, paši izvēle. Bet paša izvēle tikai tad, ja jūsu izvēle neietekmē cilvēku, otra cilvēku, veselību vai pat dzīvību. Un tā ir atbildība. Tas tāpat, kā vecākiem ir atbildība izaudzināt kārtīgus cilvēku bērnus, vecāku uzdevums ir iemācīt bērnus, būt pieklājīgiem, labi audzinātiem un galvenais iemācīt strādāt. Tātad nekautrēties runāt par to, kā te tu bērniņu naudiņu pelnīsi, nevis ko tev patīk vai nepatīk darīt. Tā nekad pasaulē nenotiek, ka tu visu mūžu darīsi tikai to, kas tev patīk. Tā tas nenotiek. Jo, kad cilvēkam ir pārāk labi, nu tad viņam tā aizliek to kājumu priekšā. Ja viņš pats nemāk uzvesties, kad viņam ir pārāk labi. Mums arī visu laiku teica, ka tā pasaule tik laba nekad nav dzīvojusi kā šodien. Kādas ir laba? Uz parāda. Mums kādreiz teica, parāds nav brālis, nu nav nu gan. Tērēt mēs varam tikai tik, cik mēs esam spējīgi nopelnīt. Ne vairāk un ne mazāk. Un par katru slikto vārdu mēs dabojam pērienu atpakaļ, par katru slikto rīcību arī. Skaists vārds – karma. Īsts vārds. Mūsu tautā ir labāks teiciens – tēvu, tēvu grēki. Arī tie ir jāatstrādā. Un nevienreiz vien esmu teikusi, es varu uzņemties atbildību savus tautas vārdā, atvainoties ebreju tautām par to, ko nostrādājuši mani tautieši otrā pasaules kara laikā. Jā, man ir kauns. Dēļ man kārības, naida. Vēļ dusmām. Es atvainojos, ja vajadzēs to simtiem reizi teikšu, jo man ir gan pienākums, gan tiesības runāt tautas vārdā, jo mana tauta nāk pie maniem lūgt palīdzību. Kā var, tā līdzu. Arī tad, kad ir ļoti neilgu laiku vajadzīga man palīdzība, jo man vienkāršas cilvēks jāpavada līdz pēdējiem vārdiem. Ticiet man, tā nav izklaide. Un nav beigas. Tas ir jauns sākums. Un nekas tik vienkārši nebeidzās. Un atkal sāks visu no galva. Bet mums ir jāatcerās mūsu senču un jāgodā viņi. Un saugriež ir tas laiks, kad ir šīs senču tradīcijas, un bija tā mošķu dzīšana, tā bluķu velšana. Un paldies Dievam, pagaišā naktī tāds miers mazliet atnāca.
viena daļa nošķir prom. Kam vēl būs jāiet, tie arī ir. Tāds ir Dieva likums. Un cilvēkam ir jāpakļaujas šiem likumiem. Nav jau cits izējis. Mēs esam viesi šai pasaulē. Paldies, mīļais Zemes mātei, ka viņa mūs pieciež. Un paldies, mīļam Dievam, ka viņš atsūtīs mūs uz šo pasauli, šo laiku, dzīvot un izbaudīt, es teikšu. Vai nāk grūtības, vai prieki, vai bēdas, arī tās ir vajadzīgas, lai spētu saprast citus cilvēkus. Kļūstiet tolerantāki, iejūtīgāki, labestīgāki un mīļāki.